Manuprāt, mēs esam pilnīgi gatavi. Mums ir labs fiziskais, mums ir labi treniņi, mums ir labas saspēle, vienkārši mēs viens otru ļoti labi saprotam. Un pats galvenais ir tas, ka meitenes grib spēlēt, un mēs gribam cīnīties. Un tas arī ir tas galvenais, tāpēc arī esam gatavi tiešām. Tas tā vienmēr bijis, kad mēs spēlējam pret Lietuvu vai Igauniju. Prestiža jautājums, tu vienmēr gribi tos kaimiņus, tā kā, nu, tas kaut kā savādāk. Un mums arī vienmēr sanāca tas, kad Eiropas čempionātā sanāk arī pret Lietuvu. Tur ir vienmēr tāds kaut kāds asumiņš kaut kas. Es uzskatu, ka jāpieliek pie ticības sev. Ticības savas spēkiem, un kad mēs ejam uz laukumu, nav jāskatās uz pretinieku, bet jāskatās uz to, ka tā ir tāda pati komanda kā mēs, un jācīnās ar viņiem līdz pēdējiem spēkiem. Mēs izskaitāmies vienu līmeni komandas, tajā pašā laikā varbūt vienā komandai būs labāk fiziskā sagatavotība, otrā komandai būs labāk tehnika, piespēles komandas sapratni. Mums šīs lietas arī ir jāmēģina no katras komandas mācīties un paņemt arī sev. Lai būtu viens soli priekšā pārējiem komandiem. Es domāju, ka mums ir pilnīgi noteikti visas iespējas iziet ārā no grupas un spēlēt Eiropas čempionātā. Talants mums ir ļoti labs, ļoti liels, bet ir jāiegūt ļoti daudz darba. Jaunās meitenes viņas ļoti labi integrējās grupā. Un var redzēt, ka viņam ir vēlme spēlēt, vēlme skriet, pierādīt sev, un es domāju, ka tas ir galvenais, kas mums ir vajadzīgs. Un, ja mēs dabūnam fizisko saspēlējamies, es ļoti ceru, ka aprīlī mēs varēsim pārsteigt gan sev, gan pārējos. Jā. Pretumēs, jūs esat vislabākā! Spēle ar Moldovu bija kā pēdējā iespēja. Spēle pret Moldovu bija cīņa par katru centimetru. Spēle pret Moldovu bija pašaizliedzības parādīšana, savas gribas spēku parādīšana, ko arī meitenes parādīja un pierādīja, ka varam disciplinēt un nospēlēt visu spēles garumā. Un ļoti liels prieks par rezultātu parādīt to sniegu. Nu jā, mēģinām būt kā viens vesels un vienu otru palīdzēt, vienu otru atbalstīt. Ja ir kādas tur problēmas vai kaut kā tā kā uzmundrināt vajadzētu, to mēs visi daram. Vienu otru atbalstam. Cīnījāmies no sirds. Mēs cīnījāmies no sirds. Viens par visiem! Viens par visiem! Viss par vienu! Viss par vienu! Gribspēks. Gribspēks uzvarēt. Arī cīņa, jā, par katru bumbu, par katru centimetru uz lauku. Un vēlēšanās uzvarēt šajā spēlē ar vēsāk, ar augstasrību lielāk, protams, tas ir jāizdāk. Bet Lietuva, tas ir tāds mums principiāls pretinieks, Baltijas komandas, tāpēc pret viņu būs, man liekas, visvieglāk spēlēt, jo mēs visu laiku jaukas spēles spēlējam. Kā mēs zinām, ka šauļu komanda tā ir tāpat Lietuvas izlase, tāpēc redzēsim, bet es zinu, ticu un ceru, ka visas meitenes ir gatavas tik analizēšanai no grupas. Dzīves spēle, kas var, teiksim, dot nākotnē gan spēlētājiem, gan treneriem kaut ko vairāk.